Rēzeknes novada Kaunatā jauniešu centrs šogad iedibinājis tradīciju lieldienās un Ziemassvētkos ar pašu gatavotām dāvanām doties pie pagasta vientuļajiem senioriem. Un pieredze liecina, ka sākotnēji lieldienās seniori jaunieši uzlūkoja ar piesardzību un neziņu, bet tagad Ziemassvētkos prieks par pārsteigumu bijis neizsakāmi liels un stāstā Latgales reģionālā televīzija. Ziemassvētkos sveikt Kaunatas pagasta vientuļos seniorus jauniešu centra rūkju komanda dodas pirmo reizi. Daļa dāvanu uz laukiem tiks vestas mašīnā, bet daļu viņa nes rokās, jo pie senioriem, kuri dzīvo pagasta centrā, ceļš nav tāls un to var mērot kājām. Jauniešu centrs pastāv te jau 6 gadus, tomēr viesošanās pie senioriem svētkos uzsākta vien šī gada lieldienās. Šodienī mūsu sagaida ar smaidu, priecēgi, ja mūsu pazēst. Bet iz laudiņam drusiņ tad īturāti bija, nu, vēl nesaprota, ko mēs te īmam, un dekādas dovaņaņas, bet, nu, es domāju, ka tie tradīcija tagad izadibinosīs. Kopumā jaunieši viesojas pie 8 vientuļajiem senioriem, lai arī piesardzība no svešniekiem vairs nav tik liela kā iepriekš, daļa filmēties atsakās, taču visiem kā vienam acīs riešas aizkustinājuma asaras. Jaunoti man ļoti pateik, pašadēju jaunai korītī davoju dancavu, Ivo tagad uz laukiem, es nesu teinu pasaulē nūzaslagusa, nezaviru tu savu godu daudzumu. Na, kas vajadzu cik godu, es nesaku, ko 90, es saku 19. Jauniešu iniciatīvu Ziemassvētkos atbalsta arī līdzcilvēki un kopā ar pašu veidotajām svecēm un ceptajām piparkūkām viņi senioriem pasniedz pagasta pārvaldes, sociālā dienesta un Rēzeknes reģiona lauku sieviešu biedrības Sidra Brasa sarūpēto pārsteigumu. Jauniešu prāt par dāvanām daudz svarīgākas ir emocijas un kopā būšana. Es gūstu no tā gandarījumu redzot, ka šie vientuļie pensionāri jūtas laimīgi, kad mēs viņus apciemojam un ceļšķi, kad uzdāvinām dāvanas. Viņi jūtas pilnvērtīgi, atcerēti. Cits ir drusku nozabēdīs, bet citi ir tik atskloti un priecīgi, ka mēs esam pie mīzarudušies. Ir jauki darāt labu senioram. Es esmu savus valsts patriots. Es gribu, lai jaunīši paliek teņom, lai ratskai, nu, kaipi mūsim ir. Jauniešu centra rūki pie vientuļajiem senioriem svētkos dosies arī nākamgad. Iecerēts, ka daudz kuplākā pulkā piesaistot savai komandai vietējos dziedātājus un dejotājus. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.